prokurora kungs, augstākais augstās tiesas priekšsēdētāja kungs, godājamie deputāti, ministri, cienītās dāmas, godātie kungi. Šodien man kā valsts prezidentam ir otro reizi gods un iespēja klātienē uzrunāt prokurorus darbiniekus šajā auditorijā. Es vēlos pateikties ģenerāla prokuroram un prokurors kolektīvam par mūsu veiksmīgo sadarbību un izteikt pārliecību, ka tā turpināsies. Godātie prokurori, šo jūs sanāsāt vienkopus, lai kā katru gadu sev un sabiedrībai sniegt pārskatu par paveikto, izvērtēt savas darba pozitīvās un negatīvās tendences, izvirzīt jaunus nākotnes mērķus. Ir absolūti nepieciešami un pareizi, ka prokurori sniedz sabiedrībai publisku atskaiti par savu darbu. Tikai izvērtējot padarīto, iespējams kvalitatīvi, profesionāli un atbildīgi veikt savu darbu. Neatkārtot kļūdus un neļauties pašapmākt mīļajā tīklē. Gūt gandarījumu par paveikto. Uzrunājot prokurors vienlaikus vēlos uzrunāt visas Latvijas likumsargus. Ja katrs no jums veido un nodrošina kādu nozīmīgu tiesiskās aizsardzības jomu. Man ir ļoti svarīgi jūs visus kopā šodien uzrunāt un ar savu klātbūtni apliecināt, ka tiesiskuma un tiesu varas neatkarības nostiprināšana arī turpmāk būs viena no valsts prezidenta prioritātiem. Latvijas Republikas Satversmes pirmais un pats būtīgākais pants nosaka, ka Latvija ir neatkarīga demokrātiska republika. Un viena no demokrātijas raksturīgākajām pazīmēm ir tā, ka valstī valda likumi. Bet likums spēks galvenokārt ir atkarīgs no tā piemērotāja. Tiesiska valsts nav tikai skaļa frāze. Bez tiesu varas autoritātes ir grūti runāt par tiesisku un patiesu esamību. Es sagaidu, ka Latvijā vēl vairāk pieaugs likumdevēja varas un izpildu varas atbalsts tiesu varas autoritātes nostiprināšanai. Kāda ir valsts prokuratūras loma un atbildība tiesiskās aizsardzības sistēmā? Prokuratūras likumā ir noteikts, ka prokuratūra ir tiesu varas sastāvdaļa, kas patstāvīgi veic uzraudzību pār likumības ievērošanu, likumā noteiktās kompetences ietvaros. Latvijas Republikas Satversmes tiesas spriedumā norādīts, ka tieši pašreizējais prokuratūras status vislabāk nodrošina gan prokuratūras funkciju efektīvu izpildi, gan tiesu varas neatkarību kopumā un pilnībā atbilst varas dalīšanas principam. Arī nākotnē prokuratūra redzu kā neatkarīgu iestādi, nemainot tā statusu un piederību tiesu varai. Prokurora loma un atbildība likuma piemērošanā un uzraudzībā ir neapšaubām. Kaut arī vārds prokurors visbiežāk tiek saistīts ar kriminālu procesu. Normatīvais regulojums prokurora pilnvaro uzraudzīt valsts drošības iestāžu, nopietnā darba likumību, kā arī sodu izpildi. Nemazāk svarīgi ir prokurora dalība sodu politikas veidošanā. Darbs nekriminālajā jomā, ieguldījums tiesību normu jaunradē un aktīva iesaistīšanās starptautiskajā krimināltiesiskajā sadarbībā. Mēs redzam, cik plašs ir prokurora darba lauks, cik sarežģīts un daudzpusīgs ir šī darba saturs, aizsargājot un nostiprinot likumību visās valsts dzīves jomās. Cienījamie prokurori, jūs katrs esat jurists pēc savu aicinājumu un pārliecības. Prokurora darbs nav darbs tikai altas dēļ. Prokurora darbs ir domāts ideālistiem. Prokurori ir tie juristi, kuri sargā un stiprina demokrātijas ideālus. Esmu pārliecināts, ka daži prokurori izvēli par labu citai profesijai. Neietekmēs darbu prokuratūrā un neliksim šaubīties par savu izvēli turpināt prokuroru darbu. Valsts uzstādījis prokuroriem ir devusi neatkarību, un neatkarība nav un nevar būt pašmērķis. Neatkarība ir nepieciešamība sabiedrības interesēs pieņemt neatkarīgus lēmumus. Neatkarība nevar būt bez atbildības. Sabiedrība uz jums raugās kā uz likumības sargiem, taisnīgiem
godprātīgiem, profesionāliem juristiem. Ja prokurors ar savu rīcību apkauno prokuroru amatu, sabiedrības nosodījums ir daudz lielāks un protests izskan daudz skaļāk. Nesties uz to, ka tie izņēmumi gadījumi, tie tiek vispārināti un attiecināti uz visu prokuratūras darbu. Diemžēl. Mans aicinājums jums prokuroru, esiet vienmēr uzticīgi prokurora dotajiem zvērstam un ētikas kodeksā nostiprinātajiem principiem. Prokurora rīcība un lēmumi vienmēr būs sabiedrības uzmanības centrā. Tie tiks gan slāvēti, gan krāli pelti un kritizēti. Lietām, kas skar pušu plašu sabiedrības daļu, vienmēr tiks pievērsta patis pastiprināta interese. Lūdzu, neaizmirstiet, ka vienlīdz bīstam ir atbrīvot noziedznieku no atbildības, lai apsūdzēt nevainīgu cilvēku. Izlemiet šos jautājumus īpaši rūpīgi, jo katras lietas ir cilvēks. Un no tā, cik godīgi, objektīvi un taisnīgi, ievērojot nevainīgumu prezumpciju un cilvēktiesības, jūs darat savu darbu, ir atkarīgs šī konkrētā cilvēka likums. Šodien ir tā diena, kad jārunā arī par to, kas satrauc sabiedrību. Negatīvas izmaiņas dzīves kvalitāte ir cieši saistītas ar negatīvām izmaiņām sabiedrības drošības vidē. Nevar noliekt, ka kopš 90. Gadu sākuma, kad Latvijā noziedzības eskalācija bija graujoša, notikusi efektīva, aktīva pretdarbība noziedzībai. Bet būsim godīgi. Šodien atbildot uz jautājumu, lai mūs apmierina kriminogēnā situācija, atbildi, diemžēl, būs noliedzoša. Mēs gribam labāk. Latvijā ir vairākas institūcijas, kas veic cīņu ar noziedzību. Skaidri, tas ir liels spēks, tomēr galvenā loma krimināla tiesības sistēmā ir un būs prokuratūra. Neviens cits labāk par jums nepārzina noziedzības struktūru un stāvokli valstī. Krimināla tiesiskā kārtība ir galvenais ierocis noziedzības ierobežošanā. Un prokurors ir viens no šī ieroča nesējiem un pielietotājiem. Man kā ikvienam sabiedrības pārstāvjam ir svarīgi, lai katrs noziedzīgs nodarījums tiktu saulaicīgi atklāts, izmeklēts un vainīgais saņemt taisnīgu un likumīgu sodu. Īstenot valsts prezidenta pilnvaras, es nepastarpināti iepazīstos ar tiesības aizsardzības iestāžu darbu. Izmantojot Latvijas Republikas Satversmē nostiprinātās apžēlošanas tiesības, redzu noziedzīgi nodarīto postu sabiedrībai. Statistika liecina, ka noziedzības stāvoklis 2009. Gadā saglabājies iepriekšējā divu gadu līmenī. Tomēr noziedzības līmenis ir augsts. Bažas rada izmaiņas noziedzības struktūrā, kā arī latentā noziedzība. Viena lieta ir statistika. Tā rāda pozitīvu tendenci. Cita lieta ir patiesā situācija. Ir noziegumi, kas vairāk gadu laikā paliek neatklāti. Saktākumu rada vardarbīgā un nemotivētā noziedzība. Informācija norāda, ka sabiedrības uzticība likumsargu spēja reaģēt un ātri reaģēt noziedzību nodarījumu gadījumos nav īpaši augsta. Tā nedrīkst būt. Tāpēc es lūdzu īpašu uzmanību veltīt tādu noziegumu nodarījumu izmeklēšanai, kā tīši slepkavības, ekonomiski un amatu noziegumi, noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizēšanu, kontrabanda, nodarījumu nodokļu ieņēmumu jomā, narkotisko un psihotropo vielu neatļautu aprikti, cilvēku tirdzniecību un, protams, arī kibernoziegumu. Protams, būtu aplami uzskatīt, ka tiesība aizsardzības iestādes vienīgās ir atbildības par kriminogēno situāciju valstī. Nebūtu ne. Arī pašiem iedzīvotājiem jāiesaistās savas drošības problēmu risināšanā. Tomēr tieši no jūsu darba produktivitātes ir atkarīga valsts iedzīvotāju drošība. Vēlos mudināt atbildīgās amatpersonas izstrādāt skaidru un precīzu noziedzības novēršanas un apkarošanas programmu, aktivizēt noziedzības novēršanas padomu darbu, noteikt prioritātes noziedzības apkarošanai un vairāk domā par prevenciju. Iespējams nopietni jāpārdomā arī par kriminoloģijas dienestu atjaunošanu. Cienījumie prokurori, šodien daudz notikumu izaicina tiesiskumu. Diemžēl joprojām par Latviju runā kā par korumpētu valsti.
Ja amatpersonas savā rīcībā un lēmumos nevēlas apzināties atbildību likuma priekšā, un sabiedrībā rodas pārliecība par to, ka likums un taisnība valstī nav goda vietā, tiesiskums ir apdraudēts. Daudz sabiedrības atraucošu parādību atrisinājumu pavadījumu šodien atrodas prokuroru rokās. Tikai prokurors spēja vienmēr un visur ievērot likumu burtu un garu, nepakļauties nekādai ietekmei, būs izšķirošais faktors, lai sabiedrība nezaudētu ticību tiesiskumam un likumu varai. Novērtējot prokuratūras darbu, vēlos uzsvērt Latvijas Republikas ģenerāla prokurora Jāņa Maizīša kunga personīgo ieguldījumu prokuratūras izaugsmē. Jāņa Maizīša kungam piemīt tā izturība, drosme un korektums, kas nepieciešami prokuratūras vadītāji. Ģenerāla prokurors ar savu darbu ir pierādījis, ka ir gatavs kritikai, un tas nav mazsvarīgi. Atzinīgi novērtēja ģenerāla prokurora drosme neslēpa prokurora darba negācijas, un arī izteikto gatavību uzņemties ģenerāla prokurora amatu nākamajā termiņā. Tieši no prokuratūras vadītāja personības, zināšanām, prasmēm un pieredzes būs atkarīga prokuratūras rīcība. Uzskatu lēmumam par ģenerāla prokuratūru apstiprināšanu jānodrošina prokuratūrā iesākto procesu virzība, nepārtrauktība un stabilitāte. Vēlos izteikt pārliecību, ka lēmums par ģenerāla prokurora apstiprināšanu būs argumentēts un motivēts, un tas neizrādīs bažas vai aizdomas, bet stiprinās tiesvars neatkarību un veicinās tiesiskās kārtības stabilitāti. Cienīt prokurori, vērējot prokuroru darbu kopumā, redz gan veiksmes un sasniegums, gan dažreiz arī neveiksmes. Esmu gandarīts, ka prokurori to apzinās. Manuprāt, prokuroriem nevajag katru dienu vai gadu ar kaut ko pārsteigt, bet veic savu darbu godīgi, taisnīgi un neatkarīgi, vienmēr cenšoties noskatot patiesību un nekad nenodot to. Jūsu priekšā ir daudz izaicinājumu. Tāpēc aicinu jūs ne mirkli un ne brīdi nepārtraukt savas kvalifikācijas un prasmi pilngadošanu. Respektējot izmeklēšanas noslēpumu un cilvēktiesības, aicinu jūs arī turpmāk skaidrot sabiedrībai savus lēmumus un rīcību, jo nesaprotamais vienmēr rada neizpratni. Turpmāk novēlu jums panākumus, jūs grūtajā un atbildīgajā darbā un vienmēr turēt augstu savu prokuroru amatu godu. Vēlu jums vēlreiz veiksmi un paldies par uzmanību.